Tehnika rūc, ceļam krāni griežas un būvnieki strādā. Rīgas jaunā centrālā stacija sāk ieņemt formu. Ēka būs trīs stāvos un vislabākais skats atvēlēts trešajam stāvam, kur gaidot vilcienu varēs lūkoties uz baznīcu torņiem. Šodien mums rāda nesen uzbūvēto arku, kas būs jaunās stacijas visaugstākais punkts. Tādas arkas būs vairākas. Būvnieks saka, ka darbi iet uz priekšu un viss būs. Jautājums ir, kad būs un vai dārgāk nekā sākotnēji plānots. Atklājot būvlaukumu 2020. Gada beigās, nodošanas termiņš bija 2026. Gads. Tagad skaidrs, ka ap to laiku varēs paspēt vien daļu no stācijas pabeigt. Mums ir svarīgi šeit palaist pa šo pusi dzelzceļa kustību, lai mēs atbrīvotu vietu ziemeļa pusē, tātad starp šo jaunizbūvēto staciju un vecojāt. Un tad mēs varam uzsākt darbus tajā zonā. Un tas doši vien, ka notiks apmēram 26. Gadā. 30. Gads ir tas, kad ir visai Rail Baltica trasē jāsāk funkcionēt, tātad līdz tam laikam pilnīgi noteikti. Un izmaksas arī ir palielinājušās. Būvnieks norāda, ka sastatnes šajā būvobjektā vien maksājot miljonos eiro. Darba pasūtītājs Eiropas dzelzceļa līnijas norāda, ka izmaksas kopš līguma parakstīšanas palielinājušās par vairāk nekā 90 miljoniem eiro. Visa centrālā mazgla izbūves izmaksām sasniedzot 523 miljonus eiro. Un iespējams būs vēl. Līguma summa ir grozīta vairākas reizes. Mēs esam saņēmuši dažādas jaunas prasības, kas bija jāiekļauj līgumā, un tas palielināja kopējo līguma summu. Mēs nevaram īsti prognozēt, kā uzvedīsies inflācija 27. Gadam. Mūsu līguma nosacījumi paredz kompensēt būvniekam arī inflācijas izmaksu indeksācijas radīto pieaugumu. Bet par termiņu pārsniegšanu un pagarināšanu gan pasūtītājiem un būvniekam viedokļi sakrīt, iemesli esot saprotami. Tā nobīde daudzu gadu garumā cauri pandēmijai, cauri karam plānojot Latvijā lielāko būvniecības objektu, viņi noteikti nav nekādi ievērojami. Bet te gan jāpiebilst, ka mūsu tā pabeigšanas kapacitāte jau nav atkarīga tikai no tā, cik jaudīgi spēj strādāt mūsu būvnieks, bet vairāk no tā, cik ātri Eiropas komisija var mums iedot finansējumu. Pagaidām gan tas neesot bijis par iemeslu, lai būvdarbi kavētos. Ekskursija būvlaukumā noslēdzam pie autoostas. Šeit būvnieks nākamās nedēļas laikā pabeigs darbus un autobusi varēs atkal kursēt no peroniem. Nožogojums gan paliks, jo vēlāk sāks būvēt tuneli caur dzelzceļa valni. Dāvids Fredenfelds, Edgars Poļikēvičs, Latvijas televīzija.